Ziemassvētku gaidīšanas laikā Madonas novadpētniecības un mākslas muzeja izstāžu zālēs atklāta laika noskaņai atbilstoša izstāde – Vīgriezes laiks. Darbi atceļojuši no Siguldas puses un dažādās tehnikās darinātās galdsegas, vidzemē raksturīgās šatiersegas, plecu lakatus, cimdus un daudzus citus darbus darinājušas ap 20 tautas daļamata mākslas studijas Vīgrieze mākslinieču. Madonas muzejs un Siguldas tautas lietišķās mākslas studija Vīgrieze ir ievadījuši šo Ziemassvētku laiku un pagūši pirms Madonas pilsētas lielās eglas iedegšanas atklāt šo skaisto izstādi, kas ienes tādu Ziemassvētku noskaņu siltumu. Un šādās latviskās krāsās mēs varam skatīties uz šo studijas dalībnieču lielo paveikto darbu. Raugoties latviskajos rakstos, mākslinieci aicina paraudzīties senču gudrībās, latviskajā dzīves ziņā un saskatīt to, ka krāsās un rakstos ievīts latviskais informācijas kods. Tas mūsējais, un tas jau to nāk arī šajos darbos jāatpazīst. Tas saikne ar tiem mūsu senčiem, un jābūvē tas tilts to nākotnē. Tas ir tas, mēs netik daudz, lai nobaidītu apmeklētāju, bet vairāk mēs vēlētos, lai viņu ierosinātu, arī atrast viņam to savu ceļu kādā veidā, vai caur rokdarbiem, varbūt kāds nav visu laiku iedrošinājies to darīt. Un redzot tās vienkāršās, ko tās ķībiņas, viņš var atnākt šeit, viņš to var darīt, ar to viņš var sākt. Un tālāk tu savus mēģis būvēt, kāds var pats pēc savas vēlēšanās. Darba autoris uzskata, ka darbojas savam priekam, vienlaikus pildot pienākumu saglabāt un pilnveidot senču doto mantojumu. Tas ir dzīvesveids, kas prasa nemitīgu darbošanos, rosīšanos, sapņošanu un mācīšanos. Tie darbi, kuros, manuprāt, ir tādas ļoti, ļoti senas un tālas saknes, bet te pašā laikā tādi, kas, man liekas, ka dzīvo arī ļoti labi mūsdienās. Jā, dzīvespriecīgs, bet ar pārdomām bagāts sajūtas. Studija darbojas jau vairāk nekā 40 gadu garumā, tāpēc atklāšanas brīdī neizpalika arī atskats Vīgriezes vēsturē. Taču, kā norāda pašas dalībnieces, lielākais dzinulis un ilgās pastāvēšanas ķīle ir vēlme būt radošām, darboties un izteikt savu pasaules redzējumu krāsās, adījumos, audumos un rokdarbos.